Draugi, ir pienākusi sestdiena, tas nozīmē, ka var nedaudz atpūsties un kaut ko pofotografēt. Šobrīd es atrodos mūsu Jēkabpils studijā, kur principā notiks arī šodienas pirmā fotosesija. Tur būs džeks, džentelmenis pareizāk sakot, viskijs un cigās. Jā. Sāksim šeit un tad brauksim vēlāk ārā. Ok, paskatīsimies, kā mums īsti gāja. Pabeiguši ar iekšas bildēm, tāpēc tagad atbraucām ārā uz Jēkabpils tiesnamu. Kāpēc uz Jēkabpils tiesnamu? Tāpēc, ka tāds interesants lineārs objekts, kur diezgan interesantas bildes var sataisīt. Labi, iesim paskatīsimies, ko tur ir sofotografējis. Sanāca diezgan labi, tā kā droši tie, kas vēlas pieteikties pie Ritas uz fotosesiju, piesakamies, var to izdarīt Facebookā, var arī uzvanīt viņai, tā kā tiekamies fotosesijās. Čau!